Re! Viss ēters ir te! Simboliski ugunskuri iedegti visā Latvijā par godu un neatkarības kara piemiņas svētkiem, viens no tiem pie kara muzeja Vecrīgā. To aizdedzot, muzeja pārstāvi sacīja, šajā laikā mums jābūt mūsu varoņu cienīgiem. Taču Lāčplēša dienas ieskaņā ir nevis jāsēro, bet jāsvin, jo šis ir nevien varoņu piemiņas, bet arī uzvaras laiks. Plašāk stāsta Zandozo balode. Aizdedzot simbolisko ugunskuru, Latvijas kara muzeja pārstāvi aicina, lai ugunī sadeg bailes, zūdīšanās un cilvēciskais vājums. Šajā laikā mums jābūt varoņu cienīgiem. Ugunskuri šodien tiek aizdegti visā Latvijā ievadot svētku nedēļu. Taču šis nav laiks sērošanai, bet uzvaras svinēšanai un varoņu piemiņai. Šis gaišums no šīs uguns jāiedzina arī kāda prieka dzirksts, jo tā ir mūsu uzvara. Un uzvaru parasti svin, par uzvaru nesēro. Pieminam kritušos, svinam mūsu uzvaru, gan par Bermonta karaspēku, gan vēlāk par pārējām neatkarīgas cīņām. Šogad tās emocijas visiem ir īpašas, kad sajūti, ka vēsture ir dzīva, ka vēsture veidojas katru dienu. Un, ja iepriekšējos gadus mēs atcerējāmies tos, kas cīnījās par mūsu brīvību, mūsu kritušos karavīrus, tad šodien mēs apzināmies, ka šādu cīņu izcīna šobrīd vienlaikus Ukraiņu tauta. Aizdedzot simbolisko ugunskuru, Latvijas kara muzeja pārstāvis stāsta, ka muzejs nu pat ticis pie vairākiem jauniem eksponātiem. Nevien Latvijas iedzīvotāju sagādātā auto, kas sadragāts cīņās par Ukrainas brīvību. Viens no nozīmīgākajiem jaunieguvumiem ir Latvijas kara skolas izlaidumu plāksne ar kursu devīzēm. Pēdējā, 40. Gada devīzē rakstīts – brīviem dzīvot, brīviem mirt. Pēdējais kara skolas sasaukums bija 1940. Gada 27. Jūlijā. Un tas tiešām ir ļoti unikāla liecība, kas visu šos gadus ir glabājusies Bolderājā kādā mājā. Un tikai šī gada vasarā viņa ir atklāta un ir nonākusi Latvijas kara muzeja krājumā. Šī plāksne radiniekiem nezinot bija glabājusies leitnanta Augusta Krūmiņa radinieku Bolderājas mājas skapī un kalpojusi kā skapja plaukts. Kara muzeja pārstāvji aicina apmeklēt muzeju, tostarp apskatīt jauniegūtos eksponātus un piebilst, ka svētku laikā muzejs strādās ilgāk. Zandozo Balodolovs Peršavicis, Latvijas televīzija.